Re, kur mums fjords ir. Tā mēs šodien kāpsim šeit ar turieni. Skatīties no turienes uz šejienu. Gaidfunega. Tas ir Geirangeres fjords. Un vai tā pilsēta arī sautās Geiranger? Tā ir Geiranger. Yes. Ir gan. Tu paskaties, tur ir vairākas mājas, tur ir doki. Tev visās pilsētās arī Latvijā nav doku. Latvijā ir tikai 3-4 pilsētas. Re, kur ir Dagundradža raks. Haizivs raks. Haizivs raks. Izskatās, ka tur līst. 2 km un stundu vēlāk, un mums ir lietus. Turpinam rāpties. Eku jau arī fjords visā savā līkumā. Ceram, ka mums tas gaišais nāk virsū, ka beigs līt. Eku mūsu kalns. Spirits are high! Nu, mēs esam pie akmeņa. Te ir akmeņi. Un mums pa tiem akmeņiem jāuzkāp augšā. Jēj! Jēj! Tu viņi tik milzīgi, man gribas aizvest marmora akmeņu. Kādu? Mājā. Ko? Tādu? Jā, tikai ne tik liela. Ja tu redzi kādu mazu smuku. Mazie smukie gan jau būs. Varbūt viņus var šķēdīt pret akmeņiem un cerēt, ka viņš saplīsīs. Jā, tā ko iedomājos. Reku, mēs pa kāzu kalnu vai kāzu akmeņu. Kā bija? Kalniņa teica? Es zinu, ka ir kāzu grava Latvijā. Jā. Nu, šo tiešām varētu nosaukt pa kāzu gravu. Tā kā dodamies augšā. Nu, vēl liena bišķiņa. Bet tu pat ir skaisti. Tad tev būs achievementiņš. Sasniegumiņš. Zvaigznīte. Saulīte, jā, iedoši. Dzeltena ir apmierinoši. Melna ir neapmierinoši. Sarkans ir labi. Un zīmodziņš ir ļoti labi. Mēs varēsim ierakstīties. Cool! Liene, tu to izdarīji! Kur mēs šodien gulēsim? Akmentiņu palikt zem gausu. Pasies! Mēs esam 1000, nu, 400, 1500 virs jūras līmeņa. Ļoti augsti. Daudz kalniņi. Tas ir sniegs. Kādu mēs te vietiņu atradām. Pašā augšā. Reka mums, es nezinu, tas man liekas ir planieris. Paras planieri neizdvešas skaņas, viņi planē. Come back!
Vai es neteiktu ostu viņam uzsaukšu. Viņš būs tik garšīgs. Nē, tu kādam pasnīgs šo nebrīdināt, kā viņš ir taisīt. Nē, nu varbūt vajadzētu tikai pētersīlīt ielikt galā. Okay. Mums ir vakar kafijas. Mēs esam visi saģērbušies siltajās drēbēs. Viss ir nolikts, noslēpts. Mēs esam sausi. Viss mums ir sausi. Gaidām lietu, kas tuvojās mums. Viņš visi ņēmām ārā. Tā nu lūk, ir mūsu numuriņš. Trīsvietīgais. Izvēlējāmies ar skatu uz kalniem. Šoreiz, kā lai saka, aprakstā viņi nav melojuši. Gaidam lietu, spēlēsim kārtas. Labrīt no Kazakalna. Mūs sagaida saule un zemi mākoņi. Laikam diezgan lielisks sveicis, kā noslēgts kalnu. Nezinu, nedēļu. Ekur tas spīdīgais mums ir rasa. Mums jāgatavojies brokastīm, telas vākšanai un ceļojumam līdz flomai atpakaļ. Yeah! Zemais mākonis. Tev ir fiziska līnija novilkt. Man pat rakstīts, kur man jātur ir ar rokām, jo ir silta krūzīte. Jā. Paskatieties. Michelin star mac and cheese. Viņš tik un gan. O, es varu te bīdīt mākoni. Ir kur mākonis jau pie tevis ir. Viņš jau ir pie mums. Nesam itrindi telti. Es viņu slaucīju. Nu tā, varam atvadīties no kalniem. Arī kā kā mākonis ienāk iekšā, esam novākuši telti. Atstājam savus skrēsliņus, ko uzbūvējam no akmeņiem. Ejam nobildēties un dodamies projām. Vai vajag uzbūvēt akmeņu statīvu? Mīndon! Pīnes! Kad... Jā, visās filmās kāds idiots kliedz pīnes! A ko nozīmē pīnes? It's on camera!
atstājām sniega vīru uz akmens. Viņš gan ilgi neturēs. Apstājies un uzēd melens. Te var nomazgāt. Jā, te ir daudz ūdens. There is a book. Yes. Apsveicu Liene, Linda. Beidzam mūsu ekskursiju. Kāds sajūts? Norma. Varēja paciest.